Ērgļu novada pakalnos atrodas Rudolfa Blaumaņa memoriālais muzejs Braki, kas veltīts mūsu izcilējumu latviešu literatūras klasiķim Rudolfam Blaumanim. Māju vēsture ir aizsākusies 1811. Gadā, kad Braki pirmo reizi minēti dokumentos. Blaumaņu ģimene te sāka dzīvot 1868. Gadā. Mazajam Rudolfam toreiz bija tikai 5 gadi. Braki bija ērgļu muižas īpašums ar paugurainu un mālainu zemi. Lai arī cik grūti nācās saimniekot, Rudolfs Blaumanis iemīļoja Braku mājas un tās kļuva par viņa iemīļotāko zemes stūrīti, iedvesmas vietu, miera ostu un veselības eliksīru. Braku māju saimnieki gadu gaitā ir bijuši gan rakstnieka tēvs Matīss Blaumanis, gan pats Rudolfs Blaumanis, vēlāk viņa brālis Arvīts. 1939. Gadā beidzās Blaumaņu saistības ar Brakiem, bet ceļš līdz muzeja izveidei vēl bija garš ejams. Tikai 1958. Gadā tika uzsākti vērienīgi ēku atjaunošanas darbi, un 1959. Gada 10. Maijā muzeju svinīgi atklāja, kaut apskatāma bija tikai viena ēka – dzīvojamā māja. Pamazām atjaunoja pārējās – pirtiņu, klēti, riju, kūti, vēlāk sīklopu kūtiņu, labības klēti un zirgu stalli. Uz muzeju plūda apmeklētāju straumes, bet sirdi veldzēja pasākumi, brīvdabas izrādes, tematiski sarīkojumi, tikšanās ar ievērojamiem cilvēkiem. Jauki bija pastaigāties pa teritoriju un aplūkot dabas objektus, kas saistīti ar Rudolfu Blaumani. Braku šodiena ir tikpat rosīga un darbīga kā agrāk, sagaidot apmeklētājus no 10. Maija līdz 1. Novembrim un piedāvājot muzeju apskatīt bez maksas. Viens no galvenajiem muzeja uzdevumiem ir darbs ar krājumu, kas tiek mērķtiecīgi vadīts muzeju nacionālajā kopkatalogā. Liela nozīme ir pētnieciskajam darbam. Izzinot Rudolfa Blaumaņa personību, daļradu un braku māju vēsturi, tiek apzinātas laikabiedru un viņu tuvinieku atmiņas, pētīta Blaumaņu dzimta un rakstnieka saikne ar ērgļu kultūru vēsturi. Ir iznākušas daudzas muzeja speciālistu veidotas un sakārtotas grāmatas. Annas Kuzinas nozīmīgākās grāmatas ir Blaumaņa stūplānā, Blaumaņu pavārgrāmata, Reiz ērgļos. Zintas Saulītes un darba grupas veidotās grāmatas, Blaumaņu dzimtas līkloči, Blaumaņa smaids, teātris Blaumaņa zīmē, Brakos ir varan jauki, ērgļu novads skan un citas. Svarīga muzeja funkcija ir darbs ar apmeklētājiem, ik gadu sagaidot vairāk nekā 8000 turistu. Iemīļotas ir muzeja pedagoģiskās programmas Pelmiņu darbi un nedarbi, Izdziedāsim Rudolfu Blaumani, Izspēlēsim nāves ēnā, orientēšanās braku sētā, gardēžu un kāzu ekskursijas. Daudzveidīgi ir pasākumi, janvāri aizsākot ar rakstnieka dzimšanas dienu, regulāri kopā ar ērgļu vidusskolas skolēniem ciemojoties ērgļu novada sociālās aprūpes centros. Pavasaris nāk ar darbīgu talkošanu, maijs ar sezonas atklāšanu un muzeju naktīm. Vasara ar jāņu ielīgošanu, brīvdabas izrādēm, bērnības svētkiem, vasaras nometnēm un piedalīšanos dažādās akcijās. Muzejā ik pa 5 gadiem notiek Blaumaņu dzimtas salidojumi. Rudenī atzīmējam dzejas dienas un sezonas noslēgumu, bet decembrī jau no 2005. Gada notiek Rudolfa Blaumaņa literārās prēmijas noslēguma sarīkojums, uz kuru pulcējas labākie domrakstu autori no visas Latvijas. Braku muzejā ir aplūkojamas arī daudzveidīgas izstādes, saistītas gan ar Rudolfu Blaumani un viņa daļradi, gan Braku mājām. Piesaistot projektu finansējumu, muzejā ir aktīvās atpūtas un mundruma laukums, jauns zedeņu žoks, acis priecē skaistie niedru jumti, kas ir nomainīti 5 ēkām – dzīvojamai mājai, pirtiņai, labības klētij, riģai un zirgu stallim. Atbrauc uz Brakiem! Izstaigā sētu un takas un sajutīsi Blaumaņa elpu,
iepazīsi latviešu zemnieka sētu un saņemsi dabas spēka eliksīru. Vienmēr mīļi gaidīti brakos!